Tu biji reāli. Tas bija aplasa vērts. Es esmu, vai man redz, vai ka man ir pieredzīt. Tu tā šeikoji savu vērsu. Neko nesapratu. Gudīgi. Pasāki po čači, po... Čupā pie imunu. Jā, jā. Pasāki to tādā, tipa, kāmīša balsī. No, tipa, mēm tā, jā. Jā. Čupā pie imunu. Vse, viss jaun sound effects būs. Šito pēc streama ierekordošu, b***. Kāpēc man šitā karta ir lago? Man ar brīžiem liekas tā. B***t kas tas pa b***? Resno b***. Man vispār metriņš nahu. Parūzējušais kropis. Parūzējušais. Aizlidināju pacanu. Pagriez bišku to kameru uz manu pusi, ne man nihoj neredz. Sveiks. Mums vispār mūzika visos, ne? Ne, sveiks. Sveicināta. Šau. Kā tev iekvāja? Jum normāli kameru sveišana. Lati šoprojām tu pildu ūdeņu. O, Jankals, pie... Ubi visu. O. Nu jā, kaut kā tā. Drīz sapratīsi, kāpēc es uz laiku un kāpēc horrors. Es tak astoņās no rīta aizgāju gūt. Nopietni? Visam. Ko tu visu nakti darīji? Vai jau bom dzēram. Vai ne? Nā. Sūka. Kamerā izskatās, ka tu vaiku griezmās. Jā. Opa, ko uzzināji? Riktīga kūsa. Nu, bija normāla kūza. Pat tevi ekspozoju. Paga. Es tik pajautāju jautājumu. Nā, tu vienkārši nokūs, ko es lā. Viss kārtībā. O, žurka izskrēja. Ej, dīvās!
Skrēju uz labo pusi un man noķēra. Ej, mēši. Ah, fucking hell, blei. Galvenais vēl bija, es tur, kur stāvēju, gaidu, ka tipā viss norimsies, jā. Un tur bija vēl viens maisiņš varēja savākt. Galvenais. Nekā ne... Oh my god. Pats YouTubers b***. Saidens b***. Jo, Saidens Baidens b***. Saidens b***. Jebal. Nu, protams, saku. Nu, kā? B***. Kučeļs ventilators augsti palika. Šā tagad iekārtos kārtīgi un aizies, jā? Es jau to izdarīju, bļet. Es kā saka, ka tu neini gribēji kaut ko izrubīt. Tā jauksmeš tā ir. Ujo, tu maz aizkāja. Boržonī sāk strādāt. Jankavs kā parasta. Šeši buhornas, a oni su panēma. Nefilmē praksa. Tā jau nav praksa. Tas ir izbalēts brīvais laiks. Jā, tas ir labs bītiņš. Jēēē. Es nemāku bērt. Jēēē. Es nemāku bērt. Freestyle arī nemāku. Davai. Jē. Banda mani pasaucā un manu vārdu nosaucā. Janik šito sūdu zina, banda mani savācā. Uzsauc man pāris šotus un vēl pāri palika. Ripas teica zajebis. Jē. Kurš tas riktīgs mūzikis? Es visu labāk man spēlēt uz nervi. Kas es esmu, kas es esmu? Jā, būs galsīgi, tu uzspēlās, kas ir. Kāds katrā dīms tam... Šitā, kurš tās sezonas mīlu. Labi, nav mīlu, ka ne. Ne tu. O čitā, tā zilo. A, jā. O, tā ģipa ir jāmīlu, ka ne. No. Oj, bro. Kas po nāk? Jēp! Kādu tādu dabūju gatavu vispār? Tikai šķiet kā šī mikrofona apēda. Ai! Man liekas, ka sajies. Man liekas, ka sajies. Nebūs nekādu problēmu. Tā kā jā. Blīs, kāds putns aizlido, jautāj. Laikās varēja redzēt, ka man kāpēc tā putns pavidzē. Jebā. Mabēt. Tētu sāgi. Vāzā! Nē, es vēl lieku. Pīzdā! Jārājs, blē! Miljoniem atslēg ir manā kabatā, tāpat kā idei manā prātā, tad, kad grādi paver kaut ko vaļā. Čuvaks ar IDN saknēm rapā, izsakos ar labu vārdiem nedaudz retāk. Laims man fuckā, pret mani tīsu grēks ir sāk. Vērts ar mau, jo īsīgs grabina buģas tonas, tumas slīpē vēlns, uz kamēr tu tik plēzo ēlns.